Re, viss ēters ir te! Labvakar, dāmas un kungi! Šī vakara šovs kabarē ar tīk uzsāksies tūlī. Mēs šobrīd atrodamies aiz Leļļu teātrī uz skatuves. No otras puses ir iespējams izlasīt izrādes nosaukumu – Bez morāles ar lelēm. Un šī būs izrādes galvenā dīva. Uzmanību! Izrādē tiek izteikti neglēmojoši viedokļi par latviešiem, igauņiem, ebrajiem, roma tautības cilvēkiem, krievu tautības cilvēkiem, latgales iedzīvotājiem, sievietēm, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, diasporas latviešiem, pensionāriem, nepilngadīgajiem, vientuļajām mātēm, daudz bērnu ģimenēm, gejiem, lesbietēm, biseksuāļiem un transpersonām. Muzikāli politiski erotisko kabarē, kas sākas kā talanta šovs ar žūrijas komentāriem, Leļļu teātri iestudējuši četri galvenais pūķis, četri režisori. Leļļu teātri vadītājs Mārtiņš Eihe un režisori bija Blūzma, Edgars Kaufelds un Edgars Niklasons. Kāds ir tas jūsu četri galvenais pūķis, kas iestudē to izrādi? Sarežģīts, interesants, vispār, man liekas, vai vispār Latvijas teātros ir kāda izrāde, kur vedo četri režisori? Tā izrāde būs unikāla. Ir. Mēs visi četri darbojoties, mēs bijām ļoti toleranti, ļoti respektējām viens otru, mēs nesastrīdējāmies un paņēmām no katra to labāko, ko varējām. Jā, pārāk to varam. Muzikālajā izrādē piedalās gan latviešu, gan krievu trupas aktieri. Visiem beidzot ir iespēja izpausties arī aktieriski un muzikāli, ne tikai Leļļu aizsagā. Kabarē, man liekas, jau ir tāda vieta, ka tu var būt jebkas, tu var darīt jebko, tu var atļauties būt, kas vien tu vēlies. Man liekas, ka tieši meitenes, ko viņas izveido ar mūsu vizuālajiem tēliem, to ļoti labi parāda, jo Leļļu teātri jau lielākoties mēs vienosam aiz širmiem vai aiz lēlēm un mūs neredz, tad šeit ir iespēja mums uzmirdzēt un parādīt pašiem sevi. Aktieri jau var darīt to, ko viņi grib, un viņam nav tik ļoti sevi jācenzē vienkārši. Nu, ja tu spēlē, tu zini, ka tur ir bērna auditorija, tad tu nevar visu līdz galvās. Tālāk netiek galantīgiem, atkal labi nav. Netiek arī pārāk skaistiem, atkal labi nav. Šis iestudējums un veids, kādā mēs līdz iestudējumam vispār tīkām, ir salīdējis mūsu kolektīvu pozitīvā jāmzīmē. Beidzot, mēs viens otru pazīstam ne tikai caur uzvārdiem un bildītēm mājaslapā, bet arī caur darbiem un vārdiem un jokiem un sviedriem un asarām. Izrāde paredzēta 16+ skatītājiem, jeb kā rakstīts teātra mājaslapā, pieaugušajiem un pieaugušiem pusaudžiem. Es teicu, ka viņa ir mīļa, jauka ar dažiem skarbiem jociņiem. Mēs vienkārši foršā veidā spēlējamies ar visām mums pieejamām gandrīz Leļļu tehnikām. Šogad viss ir par originalitātiem. Un tas bija ģeniāli! Leļļu kabarē ar interesi vēroja Aneta Lesīte un Normunds Paulovskis no Latvijas televīzijas. Paldies!